Valsts ieņēmuma dienesta iekšējās drošības pārvalde pēdējās nedēļās ir aizturējusi 15 muitniekus un 5 tranzīta biznesa pārstāvjus. Aizdomas ir par kukuļošanu Rīgas muitas kontroles punktos, īpaši šeit, Rīgas brīvos teritorijā. Kukuļošanas schēma bijusi visai sarežģīta. Tā funkcionējusi vairākus gadus, ja ne pat gadu desmitus. Nelikumīgi maksājumi, cik noskaidrots izmeklēšanā, nesot saistīti ar kontrabandas piesekšanu vai pievienotās vērtības nodokļu izkrāpšanas gadījumiem. Runa ir par kukuļiem, lai atvieglotu un pātrinātu ikdienas muitas procedūras. Uzņēmumiem, kas nodarbojas ar kravu tranzītu, regulāri ir jāsaņem no muitas dažādas atļaujas. Muitas amatpersonas ir sniegušas šādu koruptīvu pakalpojumu, līdzdarbojoties dažādu muitas formalitāšu noformēšanā, nevienmēr nelikumīgu, lielākoties par likumīgām darbībām, saņemot dažādu naudas atlīdzību, nebūt ne lielos apmēros par katru konkrētu gadījumu. Protams, sliktākais ir tas, ka kopumā tas veido diezgan ievērojamas summas. Valsts ieņēmuma dienesta iekšējās drošības pārvaldes direktors nesauc vārdā kukuļu maksātājus, bet var noprast, ka iesaistītas vairākas kompānijas. Lietā ir savākti pierādījumi, ka gan muitnieki, gan uzņēmēji veduši nelikumīgo maksājumu grāmatvedību. Nauda nav nodota par katru vajadzību atsevišķi, bet organizēta periodiski. Jā, mēs esam fiksējuši šādus maksājumus. Personas tika aizturētas arī uzreiz pēc nozieguma izdarīšanas, kas nozīmē, ka atsevišķām personām klāt bija arī kukuļos saņemtā nauda aizturēšanas brīdī. Un ir iegūts arī plašs pierādījumu klāsts šādām noziedzīgām darbībām. Muitniekiem dotie kukuļi nav bijuši lieli, no 5 līdz 30 eiro, reizēm arī vairāk. Bet maksājumi bijuši ļoti regulāri, atkarīgi no preču plūsmas. Kā var noprast, nepamatota muitnieku pretimnākšana uzņēmējiem bijusi gan auto, gan dzelzceļa, gan jūras kravu pārvadājumos. Un lai gan pašlaik visvairāk aizdomu krīt pār Rīgas ostas muitas punkta darbiniekiem, izmeklētājs skatās apkārt plašāk, lai atrastu visus iesaistītos. Jums arī jāsaprot, ka nav tā, ka šis darbinieks strādā kādā konkrētā punktā no pieņemšanas darbā līdz, kā saka, aiziešanai pensijā vai darba attiecību pārtraukšanai. Šie darbinieki tiek rotēti starp muitas punktiem, arī šie iesaistītie darbinieki nav bijuši visu laiku šajā muitas kontroles punktā, ir arī bijuši citos, un ir rotēti jau pēc tam varbūt, ka šie nodarījumi ir nākuši gaismā, un attiecīgi tās darbības no iekšējās drošības pārvaldes, protams, ir vērstas neatkarīgi no viņa darba vietas. Kā stāsta muitas pārvaldes direktors, no 15 aizturētajiem jau vairāk nekā 10 iesnieguši atlūgumus. Atlikušie dienestu pienākumus nepilda. Pamatā aizdomas ir pret zemākā līmeņa amatpersonām, bet lietā figurē arī viņu tiešie priekšnieki, maiņu vadītāji. Šī korupcijas lieta ir tikai viena no daudzām, kas pēdējos gados atklāta valsts ieņēmuma dienestā. Skaļākās bijušas gandrīz 30 muitnieku aizturēšana Terehovas muitas kontroles punktā un iespējamā naudas izspiešana no kokrūpnieka Andra Ramoliņa, ko izmeklē knapu. Pēc Ramoliņa lietas nākšanas gaismā finanšu ministrs Jānis Reirs atstādināja viņa ģenerāldirektoru Ievu Jaunzemi un nodokļu un muitas policijas priekšnieku Kasparu Podiņu. Jaunzemē tika pārmests arī tas, ka viņa vilcinājus pakļauto vadītāju rotācijas, to starp muitā. Muitas vadītājs gan neuzskata, ka rotācijas vien būtu izskaudušas korupciju, piemēram, Rīgas muitas punktos. Šajā apstāklī mēs redzam, ka šīs rotācijas, jā, viņas deva efektu, bet rotācijas nav kaut kāds, nezinu, super Rīgs, ar kur palīdzību no šādām situācijām var izvairīties. Vēlreiz var apstiprināt, ka šie darbinieki tika ratēti starp dažādiem posteņiem, starp dažādām pozīcijām, darba vietām un tam līdzīgi. Disciplināra lieta pret viņa ģenerāldirektoru Jaunzemi vēl nav pabeigta, bet Finanšu ministrija viņai jau piedāvā citu darbu vietu – vadīt departamentu ministrijā. Jaunzemi piedāvājumu izvērtēs pēc atgriešanās no slimības lapas, taču viņas prāt jautājums būtu jālemj nākamajam finanšu ministram. Tas nebūs Reirs, jo jaunās vienotības valde nolēma nevirzīt ministru amatiem Saimā neievēlētos deputātus. Labi. Labi, varam pēc. Par ko jūs gribiet? Par valsts ieņēmuma dienestu. Noprotams, ka ministru prezidenta kandidāts Krišjāns Kariņš pats vidvadības jautājumu neplāno risināt. Kas attiecas tālāk uz pašu ieņēmuma dienestu vadību, tas, protams, finanšu ministra ziņā.
Es neesmu, kā varētu teikt, iedzinājies visu iekšējo procedūru jautājumā, to gan finanšu ministrs būs darījis. Bet ja finanšu ministrs ierosinās rotēt cilvēku, tas tad būs valdības jautājums, mēs valdībā arī attiecīgi skatīsim. Vai jūs esat izlēmis, kurš tad varētu būt nākamais finanšu ministrs jūsu valdībā? Mēs vēl partijā pat neesam runājuši par ministru kandidātiem. Es pats, protams, esmu par to padomājis. Kariņam esot padomā vairāk potenciālo finanšu ministru kandidātu. Vidi iekšējās drošības pārvalde apliecina, ka izmeklēšana par kukuļošanu muitā turpinās un aicina uzņēmējus, kas bijuši iesaistīti kukuļu maksāšanā, pašiem pieteikties.